Iepriekšējās ēra parlamenta vēlēšanās politiskais spēks par cilvēktiesībām vienotā Latvijā ar 9,6% vēlētāju balsu ieguva vienu deputātu mandātu. Šajās vēlēšanās tas startēja ar citu nosaukumu Latvijas Krievu Savienību, taču vēlētāju atbalsts bija aptuveni 6%. Taču tas nozīmē, ka tāpat kā iepriekš Eiroparlamentā iegūts viens mandāts un tas tāpat kā iepriekš tiks Latvijas Krievu Savienības līderei Tatjanai Ždanokai, kur mums pievienojusies studijā. Labrīt, Ždanokas kundze. Labrīt. Ždanokas kundze, kā vērtēt Latvijas Eiro parlamenta vēlēšanu iznākumus? Nu, žēl, ka tik maz cilvēku atnāc pie urnām, jo tiešām tas ir ļoti svarīgs. Un man ir pārmetums, varbūt arī jums, mēdiem, ka nebija tieši labas aģitācijas vai skaidrojumu, kāpēc tas tā ir, bet vairāk arī vadošām partijām par to, ka viņi nav spējusi organizēt īsto un nopietno sarunu un diskusiju par Eiropas nākotni, par Latvijas nākamo vietu tajā. Šeitai aktivitātei minēti, zemējai aktivitātei minēti arī vairāki iemesli, gan pat karstais laiks, gan cilvēku nesapratne par Eiropas Savienībā notiekošiem procesiem. Jāpiebilst gan, ka visās Eiropas Savienības valstīs aktivitāte ir bijusi visai zema. Tad jūsu versija, jūsuprāt, ir ticamāka par šīm te pārējām? Nē, nu tas tā nebija dažās valstīs tieši otrādi. Lielāka bija aktivitāte. Varbūt līdz ar to jauno paņēmienu tas debates starp kandidātiem Eiropas komisijas priekšsēdētāja vietā, kur piedalījies 4-5 kandidāti no lielākām grupām, tā skaitā arī no manas grupas, jaunā ļoti politiķa sieviete no Vācijas, Ska Keller. Bet vēlreiz saku, ja, un es domāju, ka dažās Eiropas valstīs tomēr tas debates un diskusijas bija nopietnākas mūsu valdība, un valdošas partijas negrib runāt ar tautu par tām lietām, ne par eiro ieviešanu nebija diskusijas, un pat nerunāt par referendumu organizēšanu. Tagad arī ļoti liktenīgas lietas sākas, jautājums par divu pakāpumu, divu ātrumu Eiropu, Sarkozy to pacēl pirms divām dienām, pat runāt par divām valstīm, tikai Francija un Vācija, un kāda vieta būs Latvija, jo ir zināms, ka, teiksim, Ziemeļvalstis neies tajā pirmajā ātrumā, viņa negrib tik lielu federāciju, tik ciešo federāciju. Mums pat labam nebija nekādu sarunu, vienkārši bildes tikai. Ždanokas kundze, kā vērtējat jūsu politiskā spēka panākums? Vēlētāju atbalsts ir krities pa šiem gadiem? Nē, nu tas tā nav. Ir celies saskaņas centram, kuram, protams, daudz lielākas iespējas pašu reklamēšanā. Un mums palika tas kodola, kas saka, ka to sauca elektorāts, atbalstītājies, to arī bija novērojusi braukājot pa republiku, man bija katru dienu kādas tikšanās, šķērsoja no rietumiem līdz austrumiem un atpakaļ caur Rīgu. Tas arī bija redzams vēlēšana dienā, ka cilvēki mani atbalstītāji atnāca un nobalso. Ziniet, nu, man pat bijušie studenti ir daži 2015 gadus, es pasniedzu Latvijas universitāti. Tā kā Latvija ir maza valsts, cilvēki pazīst viens otru. Ždanokas kundze, Latvijas Krievu Savienībai nav gājis viegli pirms vēlēšanām. Gan Latvijas Ukraiņu kongress ir aicinājis kopā ar jūsu iepriekšējā Eiroparlamenta sasaukuma kolēģi Kārlis Šadurski ir aicinājuši pārtraukt politiskā spēka darbību, sakot, ka darbības vērstas uz Latvijas demokrātijas graušanu. Nu, jāteic, jūsu darbības pēdējā laikā ir bijušas pretrunīgi vērtētas, piedalījāties pasākumā Krievijā, kur tika runāts par Padomju Savienības atjaunošanu, vairākas reizes arī bijāt Ukrainā šo te krīzes kontekstā. Kāda tad īsti ir jūsu nostāja? Vai Latvijai ar laiku būtu jāiekļaujas
austrumu, vairāk austrumu sastāvā nekā rietumu? Nu, pirmām kārtām jūs par personāliem, kurus jūs nosaucat, Šadurska kungs, mēģināja savu reitingu laikam par manu, ka rēķinu paaugstināt. Nu, redzēsim, kā viņam tas izdevās, es nezinu, kā ierindojas saskaņā ar plusiņiem, mīnusiņiem tie pārējie kandidāti, izņemot tos pirms četrus, kas bija nosaukti. Bet runājot par Ukrainas to savienību, tā sašķēlas trijās daļās. Es tikos rudeni, kad bija runas par tā līguma ar Eiropas Savienību un līguma par brīvo tirdzniecību. Es speciāli tikos, tas bija Eiropas parlamenta namā, ar visām diasporas kultūras biedrībām no šīm sešām valstīm, kas ir Eiropas austrumu partnerība, gribēju pakonsultēties, jo pēc manām domām, skatoties pēc Latvijas piemēra, tas ir ļoti bīstams rūpniecībai, lauksaimniecībai. Mums 95. Gada tas viss sākas, tad tāds līdzīgs līgums. Un mēs redzam, kas notika, mēs pazaudējam savu ekonomisko pastāvību. Bet Latvija arī ir viena no ātrākajām izaugsmēm. Jā, nu, par Latviju man ir jāatbild jūsu jautājumu par Ukrainu. Ja? Un toreiz Ukrainas biedrības līderi, kuri atnāca uz šīm tikšanām, arī sastridēja savā starpā, tur vēlreiz saku divas vai trīs novirzes esot. Bet viennozīmīgi viena daļa bija par to, ka nav jāparakst. Toreiz Janukoviču vēl taisījies parakstīt. Ždanaks kundze, tomēr arī pieskāros jau bijāt Krievijas vidienē pasākumā, kur runāja par PSRS atjaunošanu. Tad kāda īsti būtu jābūt Latvijas nākotnē ģeopolitiskajā ziņā? Nē, klausieties. Nu, tas viss bija pilnīgi no kājām uz galu pārliekts. Ja? Ir zināmie centriskie noskaņojumi, ir runas par muitas savienību, par Eirāzijas savienību. Muitas savienība esot jau trīs valstis – Krievija, Baltkrievija, Kazāhija. Armēnija nolēma tagad vēl vienu no austrumu valstīm. Neviena, varbūt divas vai trīs par to domā. Tas ir apvienošanas jaunais process, un to arī sauc šīs politiskais spēks sauc par PSRS 2.0. Tas ir update. Es šaubos, ka Šadurska kungs, kurš ir matemātiķis. Nē, redziet, es Latviju redzu kā tiltu starp šo update un starp Eiropas Savienību. Tas ir arī tas, ko iepriekš esat minējis. Jā, protams. Paldies par sarunu.